Bet nedēļas nogalē startēs Liepājas pusmaratons ar dažādu garumu distancēm, ar piedāvājumu nojotājiem un arī bērniem un pirmo reizi. Piedāvājums arī cilvēkiem ar redzes invaliditāti skrējiens tumsā. Tā dalībnieki apņemšies pieveikt 5 km garu distanci. Nu pat ir beigusies dalībnieku pieteikšanās šim sporta popularizēšanas pasākumam un dati liecina, ka jau otro gadu tajā piedalīsies arī cilvēki ar kustību traucējumiem. Viņi uzskata, ka ir jāmudina aktīvākiem būt arī citiem cilvēkiem, kam veselība prasa īpašu uzmanību. Ziņās jau vairāk kārt esam stāstījuši par dažādiem sporta veidiem un sacensībām, kurās cilvēki ar īpašām vajadzībām startē kuplā pulkā un ar azartu. No Liepājas turpina TV Kurzem. Ainaram Samjonovam šis būs otrs gads, kad piedalās Liepājas pusmaratonā. Pērn viņš bija vienīgais sportists ratiņkrēslā. Šogad pievienosies puisis no Daugavpils. Ainaram radās ideja popularizēt dalību pusmaratonā cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Pēc tam, kad uzrunājas pasākuma organizators un Liepājas neredzīgo biedrību, radusies akcija Skrējiens tumsā. Viņi redz, ka to dara vairedzīgs cilvēks, ja? To dara cilvēki ratiņos. Ja? Nākotnē iespējams vēl cilvēki ar īpašām vajadzībām to darīs. Tā kā, nu jā, tas ir aicinājums vispār visiem piedalīties un tiešām domāt dzīvē par kaut ko svarīgāku. Arī redzes invalīdi Gats un Raimonds aktīvi gatavojas pusmaratonam. Gatim nebija ilgi jādomā vai piedalīties šajā sportiskajā aktivitātē. Viņš kopā ar asistentu piedalīsies teju 6 km garajā atbalsta gājienā. Savukārt Raimonds skries 5 km distanci. Tā kā šogad ir norganizēts skrējiens tumsā, tad radusies lielāka drosme un pārliecība, kā arī cilvēki ar īpašām vajadzībām varētu piedalīties. Mēs rādām piemēru un pārējie, lai seko mums, ka mēs arī to varam, lai nesēž cilvēki mājās un aktīvi piedalās. Teju visiem dalībniekiem, kur piedalīsies pusmaratonā, nepieciešams asistents, ar kuru aizvadīt jau vairāki treniņi. Treniņu un dalību pasākumā varētu kalpot par iedvesmu, ka sportot var visi. Vārdi pamāca, bet piemērs aizdedzina, iededzina. Ja? Nu, tas, es domāju, varbūt tas arī kādu mēs spēsim arī uzrunāt un kāds iedegsies arī nākošam gadam. Dalībnieki ar īpašām vajadzībām šogad varētu būt līdz 10. Kā stāsta Ainars, situācija Liepājā var vērtēt divējādi. Ir tādi cilvēki, kuri pasīvi aizved savu ikdienu, un tādi, kuri gribētu piedalīties, bet neuzdrīkst, vai fiziski nevar aizkļūt līdz aktivitāšu vietām. Daiga Demetre Krumkalna, Reinis Anzeķis, TV Kurzeme.